Nu jā, protams, mēs raidījuma sākumā lielāko raidījumu daļu noteikti runāsim par to, kas notiek valstī, kas varētu notikt valstī, mēģināsim prognozēt, saprast. Protams, to izdarīt ir grūti, jo, manuprāt, arī politiķi un arī notikumu vērtētāji un pētnieki šobrīd mēģina saprast. Nu, strauji attīstās arī visi notikumi un informācija nāk katru dienu un ik minūte kaut kas jauns, bet jācenšās orientēties. Nu, es gribētu to visu salīdzināt. Amerikā ir tāda tornādo alēja, tas ir vidējie rietumi, Amerikas štati, un parasti šajā laikā, starp citu, tur ir tornādo sezona un virpuļu viesuļu nodara. Arī pavisam šajās dienās, pavisam nesen vēl bija ziņas, ļoti, ļoti liels kādi un liels postījums. Varbūt arī jūs esat redzējuši internetā kādu bildi, ja nemaldos Oklahomas, kādu mazu pilsētiņu, pirms, nu tāds pilsētiņu stūris, nofotografēts pirms tā virpuļu viesuļu un pēc virpuļu viesuļu. Ja tās bildes abas saliek kopā, tad var saprast, ka tā ir viena un tā pati vieta, bet citādi nē. Pēc tā viesuļa viss ir mainījies kardināli, nu šajā gadījumā dramatiski un postaži ir šausmīgi liela. Vai Latvijas politikā ir iestājusies postaža? Nu, grūti to tā uzreiz viennozīmīgi teikt, bet skaidrs, ka kardināli tā situācija ir mainījusies. Pēc prezidenta Valdes Atlera uzrunas pagājušo sestdienu Latvijas televīzijā, kad tika rosināta Saeimas atlaišana, nu un viss, kas ar to tagad prezidenta vēlēšanas, arī, protams, mums parīt būs tā kā viss. Ir ļoti karsts laiks, ne tikai arī šī vārda vistiešākajā nozīmē. Par to mēs šobrīd studijā runāsim gan ar procesos iesaistītiem cilvēkiem, gan arī ar ekspertiem. Sāksim mēs ar politiķi ar Saeimas deputātu Saskaņas centra frakcijas vadītāju Jānu Urbanoviču. Labvakar, Urbanovič kungs. Labvakar. Prezidents Atlers toreiz, nu, faktiski tā viņa uzstāšanās tiek tā arī nosaukta, kā runa, nu, nerunājot par to, ka viņš pieņēma lēmumu numuru 2 atturu Saeimas atlaišanu inspirēt, bet tā runa bija tā kā vērsta pret oligarhiem. Tā tiek uzskatīta sabiedrībā un visā presē par to tiek rakstīts. Vai jūs? Arī tā domājat, un ja, kā jūs vērtējat šos oligarhus, kas tagad arī publiski no Zatlera tiek nosaukti? Zatlera kunga iniciatīva rīkojums numuru 2 ir kaut arī novēlēs, bet labs un pareizs. Jo politiskā elita kliegt un kliedza par restartēšanu, jo valdība jau kuru gadu nestrādā, tikai nogaida, ka kaut kur kaut kas mainīsies un paveiksies. Negribēja mainīties no stagnācijas uz attīstību nekādi soļi, netika spērt tikai runāts. Nu, ja ne, bet nevar, oligarhi, ja, bet tur bija ja tā tēma restartēt. Oligarhi, Urbanovičs kungs, oligarhi. Viņi šobrīd Latvijā nosakot pārāk daudz demokrātijas, privatizācija, tur tāda arī skaista citāti tiek piesaukt, iespējams varētu būt bijusi notikusi. Tā trīs oligarhu vispār, ko jūs par viņiem varat teikt, vai viņi ir tie trīs, varbūt kāds pavisam vēl nenosaukt, ceturtais, piektais, sestais, un vai tiešām viņi arī tā viss nosaka? Katrā ziņā oligarhi, ja atceramies no mācību grāmatām, oligarhs ir ko, kam vara, nauda un prese, mūsu gadījumā, mūsdienās mēdī, tad tiešām viņiem gan ar naudu, gan ar stāvokli, gan arī sev piedarošiem žurnālistiem un mēdījiem ietekmē ne tikai savus, bet arī mūsu vēlētājs, un mēs, protams, vienmēr uzmanīgi skatāmies, ko dara oligarhi. Viņu ietekme ir milzīga. Viens no prezidenta arī tādiem kā nu, uzstādījumiem, es sapratu, ka inspirēja šo viņa visai dramatisko, drīzāk tā teikt, uzrunu, bija tas, ka ceturtdien pagājušo nenobalsoja Saeima par kratīšanas atļaujas došanu nu, pret Ainārs Leseru visu epopeju. Jūsu frakcija bija tā, kas arī nepiedalījās vai atturējās šajā balsojumā, respektīvi, nu tad arī nebija par to, tad arī faktiski sanāk, ka Saskaņas centrs ir inspirējis šo unikālo situāciju, nu par krīzi var, jā, to par krīzi var nosaukt politisko. Lai ko darītu parlaments, viņš bija nostādīts vienādi vai otrādi kretīna lomā. Trīs dienas visi zināja, lasīja avīzē, skatījās televīzijā raidījums par to, kā tiks veiktas kratīšanas, tā skaitā pie Šlesera. Pēc tam prasa izdot kratīšanai, nevis kriminālajai vajāšanai, bet tieši kratīšanai, negaidītai kratīšanai. Nu, skaidrs, ka tas bija smieklīgi un tas bija speciāli sagatavots tā, lai izskatītos maksimāli smieklīgi, lai pēc tam to varētu izmantot. Nu, mēs norobežojamies no šī farsa atturoties. Jūs pieļaujat, ka Valdes Atlera uzruna un šī te knāba lūgums vai prokuratūras lūgums beigt kratīšana kaut kādā veidā ir saistīts lietas? Nē, es domāju, nē. Bet katrā ziņā šī te parādība, kad masveidā tika veiktas kratīšanas neilgi pirms prezidenta vēlēšanām,
katrā ziņā bija spēcdienas to iejaukšanās politiskajā dienas kārtībā, protams. Par prezidenta vēlēšanām tās parīt. Jums ir skaidrība, kā jūs balsosiet? Es gan jūs, gan, nu, varbūt varat pateikt? Nedrīkstu, jo mums ir vienošanās frakcijā nonākt līdz kopsaucējiem un vēl ir atlicis vesels lērums laika, arī divos ir frakcija, kurā jāpieliek punkts. Respektīvi, jūs pats esat sev jau atbildi radis, bet vēl frakcija nav vēl par to lēmusi. Man ir viedoklis, ko es aizstāvēšu, un kuru es mēģināšu piedāvāt. Arī no tribīnas, teiksim, ja? Visai frakcijai. Ā, nē, es domāju, tajā dienā no tribīnas. Visai frakcijā un no tribīnas, es domāju, nebūs runātāja deficīta. Tā būs laba priekšvēlēšanu tribīna, gaisotne, tā kā jūs sagatavoties uz ilgu skatīšanos un šī teātra baudījumu. Savukārt, man ir svarīgi, es neesu vienkārši deputāts, es esmu procesa veidotājs, moderators. Man ir jāorganizē diskusija tā, lai katrs deputāts varētu paust, aizstāvēt savu viedokli, un tad mēs mēģinātu no tā visa sagrābstīt kopīgu viedokli un rīcību. Jūs esat profesionāls pietiekami ilgu laiku politiķis, es domāju, un labi zināt gan tos, kas tur gaiteņos sarunas notiek un strāvojums, un es tā pieņemu, ka tam tā būtu jābūt. Kā jums šķiet, vai pirmajā balsojumā, vai šajā pirmajā reizē, respektīvi pirmajā kārtā, tā pareizi, tiks ievēlēts prezidents? Tiešām nezinu, varbūt gan ievēlēts, gan arī nē. Jo... Nē, nu izējas ir, teiksim, tā iespējas ir divas, tas taisnīgi, jā. Redziet, tiek runāts, ka saskaņas centrs ir tas, kam tā iespēja nošķirt, teiksim, izšķirt par labu vai, vai vienu. Vai, nu, saprotiet, es pat to neesmu priecīgs, droši vien, ka tā arī ir. Bet jautājums, kāpēc? Tāpēc, ka valdošajai koalīcijai ir divi kandidāti. Nu, un tagad patiesībā mums vajag izšķirties, kurš labāks, ne tikai kurš labāks kandidāts, bet kurš labāks koalīcijas partners. Mēs esam opozīcija. Bet jūs jau pats gribējāt, jūs man pats esat intervijās kādreiz teicis pirms kādu mēnešu diviem, ka jūs savu kandidātu nevirzīsiet, jūs skatīsieties, lai virz opozīciju, es ir pozīcija, jums patiks, nepatiks, jūs tad izdarīsiet to lēmumu. Nu, tas ir normāli, lai viņi ir nu, es jums toreiz arī teicu, kāpēc mēs nevirzīsim un kāpēc, un tāpēc, ka lai esošajam prezidentam būtu kādas izredzes, un, lai viņš varētu mēģināt, jo izvirzot jebkādu savu kandidātu, atņemot no 129, nu, mēs balsot par savu kandidātu, ja, tad līdz ar to Zatlera kunga izredzes būtu nulle. Un nekāda sacensība, nekas vairs nebūtu iespējams. Mēs uzskatījām, ka viņš nav pelnījis, lai kā mēs pie viņu izturētos, ka viņam nebūtu pat iespējas nu, godīgi un nu, ar cerībām sacensties. Klimentjev kungs pavisam nesen vēl teica, tiesa gan pirms Zatlera šīs vēsturiskās runas, viņš teica tā, ka balsos saskaņas centrs par to prezidentam at kandidātu, kurš var solīt, vai nu tur varbūt es precīzi necitēju, bet jā. Nu garantēt solīt saskaņas centra virzību uz valdību. Tas joprojām paliek spēkā. Zatlers ir teicis, ka tas nav izslēgts. Tad jums par Zatleru būtu jābalso. Paldies abiem. Redziet, mums nav problēma paust atšķirīgus viedokļus, kamēr neesam pieņēmuši lēmumu. Tas ir Klimentjeva uzstādījums. Es domāju, ka solījumiem politikā ticēt grūti. Ja saimā veidosies, jaunā saimā rudenī veidosies apstākļi, kas ļaus mums uzņemties atbildību par procesiem un pierādīt savu varēšanu, tad vienalga, kurš būs prezidents, viņš neies un nelieks mums to darīt, viņš to vienkārši nevarēs. Nu, ja situācija parlamentā veidosies tā, ka nē, ka mums, mēs esam kārtīvreiz un mūsu vēlētāji lieki, tad šajā lielajā kopdarbā, tad neviens no prezidentiem mums arī to nevarēs nodrošināt. Vai taisnība, ka jūs esat arī gan pirms šīs liktenīgās sestdienas, tu daudz kas pirms te ir tā, ja ne pirms un pēc, esat ticies personīgi ar bijušo prezidentu Vairu Vīķu Frēbergu un runājis par kaut kādām iespējām? Vismaz tā bija presē rakstīts? Nu, jā, nu tad... Nu tad pasakiet, vai neapstipriniet, vai noliecīt? Mēs diezgan ilgu laiku atpakaļ esam tikušies ar Vairu Vīķu Frēbergu, un tur nebija runas par viņas kandidēšanu, vai vēl jau vairāk mūsu virzīšanu. Bija runāts par politisko procesu, par viņas periodu, ja var tā teikt, salīdzinājumā ar Zatlera kunga periodu un nākotni. Jūs noteikti būsiet, nu, vēlēšanas mēs pagaidām pieņemam, ka notiks pavisam droši, vismaz mēs tā, nu, es konkrēti pieņemu, tad jums būs liela pārstāvniecība arī nākamajā saimā, pieņem, ka arī vienotība un zaļie zemnieki tajā būs, un tad bez jums, kā jūs pats arī teicāt, būs grūti izveidot nākamo valdību. Ar ko jums būtu patīkamāk kopā strādāt, ar zaļiem zemniekiem vai ar vienotību? Vai visi trīs jūs arī pieļaujat, ka tāda kombinācija? Mums nav aizspriedumu, tā nav mūsu problēma, tā ir eventuālo partneru problēma.
Tas ir ļoti atkarīgs no tā, kā veidosies kārtējā vēlēšana kampaņa, ja atkal programmas trūkuma dēļ kāds izvirzīs nacionālo kārti. Tad tas, Jūs domājat, tas ir izslēgts? Es domāju, ka nē, jo vienotība to darīja situācijā, kad it kā šie pragmatiskie un gudrie cilvēki runāja par kopdarbu, par integrāciju, par attīstību, par pasaules dimensiju, eiropiskumu Latvijā un tā tālāk, bet tam paši bija pirmie, kas kūdīja. Es saprotu, bet ka jums ir šobrīd, jūs gaidīsiet, ko jums teiks un tā tālāk, bet ja jūs esat, teiksim, no, eventuāli lielākā frakcija, jā, mums, tad jau jūs varat sākt arī prasīt, ar ko jums komfortabilāk kopā ir. Jā, nu tad mēs arī par to runāsim. No ko tas varētu būt? Redziet, vienotībā visu laiku no viņas skan tādi uzpūtīgi uzbrēcieni un lamas un apvainojumi pret mums, un to uztver ļoti sāpīgi mūsu vēlētāji, un tāpēc vienotība tādā stāvoklī un tādā retorika, kādā viņi ir tagad, mēs viņu nevaram uzskatīt ne pa taktiskiem, ne pa strateģiskiem partneriem, ne šodien arī zīlēt, kas būs nākotnē. Tas nenozīmē, ka mēs bieži vien neatbalstam viņu idejas un viņu mūsējās parlamentā, bet tas ir, tam nav nekāda sakara ar draudzību vai naidu, jo tas ir vienkārši nu, likumdošanas logika, jā, teiksim, vai tie nodokļi vai kas cits. Savukārt ar zemniekiem mums veidojās siltākas attiecības, jo viņi nav tik uzpūtīgi. Es runāju par to horizontālo deputātu līmeni komisijās un visur tur nav tādas sevis pārākuma demonstrēšanas, kāda ir, ko mantojusi no sen it kā aizmirstiem laikiem no citām varas partijām un vienotību. Nu ko, es domāju, ka gan ceturtdienas notikuma Saeimā prezidenta vēlēšanas arī var ieviest kādu jaunu vaibstu visā šajā politiskajā grimasē, kas tagad izveidojusies. Skatīsim, kā attīstīsies notikumi. Paldies Jānim Urbanovičam, saku saskaņas centra frakcijas